lielā atklāšanas ceremonija tev ļoti nopietna diena, liels notikums. Kādas sajūtas? Vai varu savā ziņā tā būs vienot tavām īpašākajām dienām tavā dzīvē? Nu, droši vien, jā. Tad olimpiskajā skatu punktā skatoties, tā būs tikai otrā atklāšanas ceremonija. Jo ceturtās olimpiskās spēles, bet tikai otrā atklāšanas ceremonija. Un uzreiz Jānis Karogs, tas jau vēl papildus tāds, kas saka, iedvesmo un tāds izbaudāms brīdis. Jā. Parūt paliec, cik ļoti pārsteidzoši tev tas bija, ja, tajā dienā, kad tika nosaukts šis karognesis. Tev bija jau kaut kādi jautājumi dot, kaut kādi mājieni, vai tev pilnīgs pārsteigums bija? Nē, mēs tā savā starpā ar Džekiem runājot bijām, tā kad, nu, kad Moška varētu kāds no mūsējiem būt. Es jau tā kā liku uz Osi, Melbārļa Oskaru, un viņš teica, nē, tu būs. Es, varbūt viņš kaut ko nojauta, viņš tā, es saku, nē, kādā sakarā es? Tad, nu, jā, piloti tikai, jā. Jo tu jau teici, Sandis, tur Jānis Īpurs, jā, un tā tālāk. Nu, tieši tā, jā, tā kā tā komandas pārstāvis tā kā vairāk izvirzīts ir pilots. Un tad šoreiz arī tā likās, ka tā varētu būt, bet, nu, beigās, tas bija tiešām pārsteigums tajā pašā dienā, kas uzzināja tajā paziņošanas ceremonijā, tā kā. Tas bija pārsteigums. Varbūt pēdējais jautājums, cik ļoti lepni varbūt ir tavējie mājās, gan draugi, gan rādi par to, ka tu nesīsi karogu olimpiādē? Nu, varbūt pat viņi ir lepnāki nekā es pats par sevi, tā varētu teikt. Es domāju, ka pietiekami, jā, ir izdarīts, lai viņi lepotos.